Uzdevums. Vai eksistē tāda parametra A vērtība, ka vienādojumam sinus no x vienāds A reiz x ir tieši 2010 dažādas saknes? Analīze pirms risināšanas. Ja mums ir zināms, ka sinus no x ir vienāds A reiz x, vai mums ir uzdots atrisināt šo vienādojumu, vai mums ir jāpamato kāda īpašība? Faktiski mēs zinām, ka ir jāanalizē, tātad jānoskaidro, vai viņam var būt tieši 2010 saknes. Mēs apsveram, ko mēs zinām par skaitli 2010, parāk daudz viņa matemātiskās īpašības mums varbūt nav nemaz zināmas. Mēs zinām, varbūt ar ko viņš dalās, vai viņš ir pāra vai nepāra skaitlis. Otra lieta, ko mēs zinām, ir sinus no x un a reiz x ir funkcijas, un viņām piemīt noteiktas simetrijas īpašības. Mēs varam izmantot šīs simetrijas īpašības, lai spriestu par pāra skaitu sakņu vai nepāra skaitu sakņu. Aplūkosim vienādojumu. Sinus no x ir vienāds ar a reiz x, un mums tātad jānoskaidro, vai šāda veida vienādojumam var būt 2010 dažādas saknes, kur A ir kaut kāda parametra vērtība. Ievērosim, ka šeit vienādojumā piedalās divu veidu burtiņi. Viens burtiņš X ir nezināmais, savukārt A ir zināmais burtiņš, tātad viņš pieņem kaut kādu vienu konkrētu vērtību. Nu, kā mēs varam pamanīt, šādas stila vienādojumus skolā risināt nemāca. Skolā ir apskatīti vienādojumi sinus no x ir vienāds ar a, vai pat sinus no b reiz x ir vienāds ar a. Šāda stila lietas mums visiem būtu jāmāk atrisināt. Savukārt, tur, kur vienā gadījumā x atrodas zem sinusa zīmes, otrā gadījumā viņš te tā brīvi ar lineāru koeficientu piedalās, tāda veida vienādojumi apskatīti netiek. Bet mums arī neviens neprasa viņu atrisināt. Mums vajadzētu noskaidrot, vai viņam var būt tieši šitik daudz saknes. Uz viņu nedaudz apskatāmies, mēs vienu sakni redzam uzreiz, tā ir nulle, un paskatīsimies, kas notiek ar pārējām saknēm. Iedomāsimies, ka x1 ir tāds skaitlis, kuram sinus no x1 ir vienāds ar a reiz x1, tad tādā gadījumā es varu izvēlēties x2, kas būtu mīnus x1, kuram arī būs spēkā tas pats, tad sinus no x2 būs vienāds ar a reiz x2. Kā es to varu pamatot? Nu, ievietošu iekšā, sinus no x2 vietā ieliksim mīnus x1, šeit tāpat. Iznesam ārā tās mīnus zīmes, tātad kā nepāra funkcija, sinus no mīnus x1 ir mīnus sinus no x1, un šeit tas pats mīnus a reiz x1. Nu, pārrakstam, pareizinam ar mīnus vienenieku, abas vienādojuma puses iegūsim sinus no x1 ir vienāds ar a reiz x1. Nu, tas mums bija jau zināms, mums tātad x1 ir šāda sakne. Līdz ar to mēs zinām, ka ja sakne ir x1, tad sakne būs arī mīnus x1. Tātad, ko mēs esam ieguvuši? Ka, ja atzīmēsim uz koordinātu taisnes, viena no saknēm būs nulle, un uz katru citu sakni, ja te ir kāda sakne x1, tad būs simetriski tādā pašā attālumā arī sakne mīnus x1. Nu, un no šajienas mēs redzam, ka vienādojumam, ja viņam vispār ir kāda sakne, kas atšķiras no nulles, tad viņas visas pa pāriem sadalās. Principā te varētu būt vēl dažas citas saknes, kuras arī ir simetriskas uz abām pusēm. Un jebkurā gadījumā sakņu skaits būs nepāra skaitlis. Varam arī mēģināt to pašu grafiski attēlot. Tātad, ja mums ir, uzzīmēsim grafiku funkcijai sinus no x, y vienāds sinus ar x, un otru grafiku funkcijai y vienāds a reiz x. Tātad, iegūsim no vienas puses sinusoīda,
No otras puses, lineāras funkcijas grafiks. Nu, un šeit mēs labi redzam, ka zīmējums ir simetrisks. Tātad šī varētu būt sakna, šī varētu būt sakna, un šī varētu būt sakna. Protams, taisnes virziena koeficients var būt dažāds. Ja taisne ir pietiekami stāvus, iet uz augšu, tad nevienas citas saknas izņemot nulli nebūs. Ja viņa turpretīm ir ļoti, ļoti lēzena, tad, piemēram, šāda te, tad varētu iztēloties gadījumus, kad vienādam ir diezgan daudz sakņu, bet visos gadījumos saknes būs 0 plus dažas, kas sadalījušās pa pāriem, tad visu laiku būs nepāra skaits sakņu. Līdz ar to 2010 saknes dabūt nav iespējams. Šīs pašas simetrijas dēļ.